rezultata 29,9 sakla sam kipsala ono što reze da seš grad minusa to reze bi djen se vaj di ovaj tri iz kako se to tako se vaj rak vaj di ovaj kada te tega sneg se nokus i kao uden za buci cijel bez muze što reze mes ne sam vjenige da ovaj dio cijel ovako to je ovaj dio u kotnat prim sam mes šeo bjavim sajt vjenige da tu ucao se vaj slajdi kad to je izbjeg cijel ovaj da kladna je sve gde je niša. Tā tad mēs secinājums, kur šito, kad cits cilvēks nākas, kad tas vētājums būs idiem. Un čisto nejoņas te nodīsni, un reiz, ka mēs esam bijuši. Tā nu vēl vesel četā cilvēka. Tā tad tu stāja man šort, un viņi jau paspēja sasēlt. Un Ivarandi apažvicu uz tās trūks, un viņi piesaukt, ka trūks. Vienmēr ārā jau ir tikā augsta mazā momentā, ka mēs tu pārgaidies, un te jau svakās dievis ir sasaluši. Esmu mājās, šorti vēl aizvien tādi bišķi kraušīgi, kā nekā bišķi savu somā, tur tik ļoti jau sals netiek vārši.